Re, viss ēters ir te! Šodien 18. novembrī aprit 104 gadi kopš Latvijas kā suverēnas valsts dzimšanas. Un, protams, tie ir vieni no visnozīmīgākajiem mūsu svētkiem. Gada griezumā tos plaši atzīmēsim ģimenēs, pagastos, pilsētās, novados. Un lūk arī neliels ieskats Valmierā šodien pulksten 3. dienā. Valmieras kultūras centrā sāksies svētku koncertu programma ar Kristīnu Zadausku un Daumantu Kalniņu. Savukārt Vecpuišu parkā Valmierā ir apskatāma gaismas instalācija Viļņojošās debesis. Ceļojumus Cēsīm, tur koncertu zālē Cēsis svētku deju koncertu uzvedums no saknēm gaismā. Savukārt Siguldā, pulksten 12.10 minūtēs, starts tika dots karogu braucienam. Tas vedīs uz Malpili, Allažiem, Inčkalnu, Raganu, Turaidu un tad, protams, atpakaļ uz Siguldu. Madonā šodien 2 dienā Madonas pilsētas kultūras namā svētku koncerts Manās zemes iesētās dienas. Daugavpilī, tur, kur tikko redzējām, kā karogs plīvo vienības laukumā 7. Vakarā lāzeršau instalācija un kopīga himnas dziedāšana. Savukārt Jēkabpilī 5. Dienā sporta halē ar svētku lielu koncertu uzstāsies grupa The Sound Poets. Tai pašā laikā pulksten 5. Bauskā Bauskas rātslaukumā grupa Pērkons muzicēs. Tukumā 7. Vakarā koncertu uzvedums spēka vārdu Latvijai, tas notiks Tukuma pilsētas kultūras namā. Saldus savukārt mūzikas un mākslas skolu akustiskajā koncertzālē koncerts Dziesma Latvijā. Ventspilī, pulksten 4. pēcpusdienā koncertzālē Latvija, valsts svētku koncerts, nacionāli patriotiskās un vienlaiks arī dzīvespriecīgās operetes teātra skaņās. Bet Liepājā, 5. pēcpusdienā Jāņa Čakstas laukumā svētku koncerts un uz skatuves kāps Ivo Fomins Antra Stafetska Dināra Rudāna. Un tiek solīti vēl arī vairāki pārsteigumi. Dažādi pārsteigumi sagatavoti dažādās Latvijas vietās un pilsētās. Un tā, protams, tikai maza daļiņa. Tā ir maza daļiņa, ko mēs